Šis ir pieci. Gadam sākoties šķiet mediji kā trāki cenš publicēt horoskopus, ļaunos, labos, šādus, tādus, un dar to tāpēc, ka cilvēkiem ir tāda pārstiprināta interese gada sākumā uzzināt to, ko sola zvaigznes. Ikdienā viņi pat nesako līdz horoskopiem, viņus tas pat neuztrauc, bet kā janvāris tā, kas ar mani notiks. Tāpēc šodien esmu uz 2015. Gada pirmo portretu raidījumu aicinājis tevi, Andi Gesti, zvaigžņu un cilvēku pazinēju, jeb astrologu un psihoterapeitu, un ne tikai. Labvakar, Andi! Labvakar, Kristīne! Labvakar, visi radio klausītāji! Man ir liels, liels prieks būt jūsu skaistajā studijā un parunāties par mums aktuālām tēmām. Un tad runājot par tām aktuālām tēmām, vaicāšu tev, kā tiešām cilvēku un zvaigžņu pētītājiem, zinātājiem, kāpēc tad cilvēkiem gadam iesākoties ir šī nepārvaramā vēlme uzzināt par to, kas notiks šajā gadā, kas ar mani notiks tālāk? No cilvēkiem ir tāda lieta, kas saucās pamatinstinkts, un vai tu zini, kas ir cilvēka galvenais pamatinstinkts? Laikam nezinu. Cilvēka galvenais pamatinstinkts ir kaut nedaudz, bet kontrolēt savu dzīvi un nākotni. Nu, un gada šķirtne, kad mainās gadi, tad vienmēr cilvēki uzdod sev jautājumu, ko te es darīšu tālāk. Un, nu, ir pagājis gads, cilvēki savā galvas kopā, apdomā, izmēra apkārtmēru, saprot, ka nākamajā gadā vajag kaut ko mainīt. Nu, un tad arī visiem astrologiem, psihoterapeitiem tad ir pļauj... Labi daudz darba, ko pļaujas laiks. Ļoti daudz darba, ļoti daudz darba. Gulēt nesanāk pa 16 stundām dienā. Ko jūs sakāt par tiem cilvēkiem, kas ļoti nīvājoši izsakās par astroloģiju kā zinātni un teica, ka tā nav nemaz zinātne un ko jūs tur visu klausaties, tos horoskopus un pēkstiņus, ko jūs atbildat viņiem vai kāda ir tā jūsu iekšējā sajūta par šiem cilvēkiem, kas tik ļoti noliedz to astroloģiju un zvaigžņu pētniecību? Nu, viņiem es neatbildu neko. Man nav laika tērēt, tā teikt, savu dzīves laiku, lai pārliecinātu cilvēks. Ir ļoti daudz cilvēku, kas tic brīnumiem, tic labajam, tic astroloģijai, tic dažādām ezotēriskām zinātnēm. Galā, ja jau astroloģija 2000 gadus ir pastāvējis un varbūt pat vēl vairāk, tad nu, kaut kāds pamats tur ir. Un ja mēs runājam par zinātnēm, tad visas zinātnes var apšaubīt kaut kādos jautājumos, un astroloģija nenoliedzami ir zinātne. Runājot par to, kā nonācāt līdz astroloģijai, papētīju jūsu biogrāfiju nedaudz un skatos, ka jūsu pirmais tāds zinātniskais grāds ir mehāniskajā inženierijā, vai pareizi? Jā, tā ir taisnība un paldies Dievam, ka es šajā savā profesijā daudz neesmu strādājis, jo nu, tad acīm redzot sabrukt nevien vienu rūpnīcu, ja es tiktu. Nu, es esmu ļoti švaks matemātikā un egzaktajās zinātnēs, nu, astroloģija drusku savādāk. Tāpat vēlāk studējāt un pievērsāties veterinārijai. Tas atkal ir kaut kas otrs grāvis no inženierijas pie dzīvniekiem. Kā tas solis, kas notika jūsos, ka jūs pieņemāt šādu lēmumu mesties pavisam citā zinātnē iekšā? Nu, tas ir bērnības sapnis. Jā, nu, es kā ļoti daudz veterināru ārsti mīlēju dzīvniekus, ļoti gribēju dzīvniekus, un bērnībā dzīvnieku man nebija, un tad es ļoti sapņoju, ka man būs sunīts vai kaķīts, un tad es domāju, ka ļoti labi būtu, ka viņus arī ārstēt, un 27 gadu vecumā tad es arī izlēmu, nu, jāsāk realizēt to, ko es dzīvē gribu. Un patiesībā tie bija vien no laimīgākajiem dzīves gadiem, tad, kad es studēju un arī vēlāk strādāju kavēt klīnikā pa veterinārārstu. Tas bija forši. Kas ir tās lietas, ko jūs ieteikt cilvēkiem šodien mācīties no dzīvniekiem? Jo tomēr diezgan daudz nācies ar viņiem saskarties, vai ne? Nu, acīm redzot dabiskumu. Acīm redzot dabiskumu. Cilvēki tagad ir tik ļoti, kā lai pasaka, sakompleksēti, kompleksi, domājoši, ka šīs te instinktīvās, dabiskās lietas ir palikuši novārtā. Mēs domājam, kā mēs dejojam, mēs domājam, kā mēs slēpojam, mēs domājam, kā mēs staigājam. Lai esmirstam baudīt mirkliem. Jā, jā, un dzīvnieki nedomā, kā viņi slēpo, kā viņi dejo, jā, un staigā, un kā viņi izskatīsies, tieši tā.
Nu, ja mēs tos biogrāfijas lapas šķiram tālāk, tad tālāk nāca psiholoģija. Atkal jauna zinātne, jauna lieta, vai sākāt studēt tāpēc, ka vēlējāties sakārtot pats sevi, nebijāt mierā ar sevi, tā mēdz teikt par cilvēkiem, kas dod studēt psiholoģiju? Nu, protams, pilnīgi visi psihologi. Nu, es gan psiholoģiju nestudēju, studēju psihoterapiju. Tās ir drusku dažādas tā kā disciplīnas, kas cilvēki jauč šīs lietas. Ir psihologs, psihoterapeits un psihiatrs. Tās ir pilnīgi dažādas nozares. Un, jā, es sāku tā kā interesēties par sevi, saprast sevi, un tas jau tā kā labākais ceļš ir iet studēt. Un arī strādāju jau par vetārs, kad es sāku studēt psihoterapiju paralēli. Nu, un kad cilvēki nāca ar saviem dzīvnieciņiem, tad man bieži vien likās, ka viņiem vajag blakus psihiatra kabinets, ja, kad dzīvnieks pa kreisi un cilvēks pa labi. Jā, tieši tā. Un tad ar to psihoterapiju nebija gana un devāties tālāk uz astroloģiju. Tas ir paralēli. Psihoterapijā ir tādi jēdzieni kā arhetipi, mīti, ļoti daudz šo jēdzienu. Nu, un kad es sāku pētīt arhetipus un mītus, es nonācu līdz astroloģijai. Un tad liktenis man saveda kopā ar astrologiem, un es arī kādu laiciņu pastrādāju astroloģijas skolā, kur bija ļoti jauka skola, ļoti laba humanitārā izglītība, un es tur pasniedzu psihoterapiju, un tā sākās mani interese par astroloģiju. Tā kā tik tālu esam tikuši, varbūt dodamies dziesmā un tad... Neliela replika, jeb jautājums no Mārtiņa Ozoliņa, viņš saka, 5LV vajadzētu ar gestu vienoties, gan ka astroloģija nesot zinātni. Kā tu... Nu, rekā, nu tā kā jau Anns teica pirms tam, strīdēties jau var par katru zinātni. Jā, es domāju, ja ir kaut kādi jautājumi noteikti klausītājiem, droši var rakstīt 20205500 Twitterī @5LV. Tagad dziesma, pēc tam lēžam tālāk. Tu klausies? 5LV. Okay, no pop karalienes Madonna Living for Love. 16 minūtes pēc pulksten 6:00, savukārt pie mums ciemos ir astrologs un psihoterapeits Andis Geste un Kristīna. Turpina ar viņu sarunu. Jā, Anna, mēs taiskadrā aizrājāmies par to, ka zūda saikne starp paudzēm, noteikti tāda kā arhetipa maiņa. Vispār, ko tu par to saki un kā tad mēs zaudējam šo saikni ar savu latvietību, ar iepriekšējām paudzēm? Jā, nu jautājums ir samērā tāds garš un to varētu izvērst uz vairākām stundām, bet ja mēs tā paskatāmies, ko mēs zinām par latviešu senajiem dieviem, nu visi ir dzirdējuši pērkoni, jā, māru, bet viņu funkcijas mēs knapi zinām, jā, un kas ir cūku tenis, jā, un kas ir jumis, un ar laiku pārtrūk šī saiti. Cilvēki nu, zina tautas dziesmas, īpaši neiedziļinoties tajās, ja viņas deklamē dzied. Tālāk sāk parādīties kaut kādi padomju arhetipi, ja, kas laiks, ko mēs pavadījām padomju savienībā, ļoti spēcīgi mūs ietekmē. Bet latvieši vēlējās turēties kopā un savu kodolu atrada filmā Limuzīns Jāņa nakts krāsā. Cilvēki deklamē šīs filmas citātus, zina personāžu šajā filmā, bet tagad jaunā paudze, kas jau ir jaunieši, nu, daži no viņiem tā kā ir redzējuši limuzīnu, daži nav redzējuši, bet vai viņi visu saprot, kas tajā filmā tiešām ir. Un cilvēkos tagad sāk mājot pilnīgi citi arhetipi, kā jau mēs aizkadrā runājām, ka tagad dievs ir YouTube's un otrs dievs ir Facebook's, ja, un virsmāte ir Google, ja, un jaunā paudze īpaši neinteresējās, kas ir jumis, cūka, tenis, jeb pērkons. Kāpēc ir svarīgi par to interesēties, ko tas mums dod, ko tas mums izskaidro, ka mēs zinām šīs senās latviešu dievības zīmes un kultūru? Nu, te mēs nonākam pie jautājuma tieši, kas ir astroloģija. Iepriekš klausītājs, kurš teica, ka tā nav zinātne. Es īpaši neoponēšu šim viedoklim, bet pateikšu tā. Kas tad īstenībā notiek un kā paudzes nodod vienu otrai informāciju?
debesīs, tā teikt, ir spīdekļi, viņi kustās, un viena diena ir tāda, otra diena ir šāda. Katrā dienā ir sava noskaņa. Un tieši tāpat mēs varam izkāpt gultē pa labo pusi, pa kreiso pusi, un arī dienas būs dažādas, un mēs nonāksim dažādās noskaņās. Tad, lūk, mums ir fantāzija. Mēs sajūtam gaisā, kāda ir vibrācija, mēs sajūtam kopējo noskaņojumu, un fantāzija uzzīmē mums kaut kādus tēlus. Lūk, šie tēli ir ļoti svarīgi, un katram mums viņi ir absolūti individuāli. Un šie tēli, viņi jau nerodās tukšā vietā, šos tēlus mums nodod iepriekšējā paaudze, un šeit parādās arī kultūras konteksts, ja, nu, teiksim, tur klasikā grieķiem saule ir viņš, un ļoti daudzās tautās mēnesis ir kaut kas bīstams, ļauns, tad latviešiem tas ir mēnestiņš, jā, un čigāniņš, jā, un saulīti ir viņa, un mūsu tauta nodeva mums šīs te fantāzijas. Tātā varbūt izpratni par savu būtību, par savu esību, par to, kam tu pieder, vai? Jā, jā, tieši tā, un tā ir izpratne, kura ierosina mūsu fantāziju. Tālākais, teiksim, jaunā paudze, kur tagad ir, ļoti spēcīgi dzīvo informatīvā telpā, un viņi saņem informāciju pārsvarā no internetu, un tur parādās dažādi pasaules, tā teikt, arhetipi lielie, kā jau es teicu, YouTube un Facebooks. Un Justins Bībers. Un Justins Bībers, jā. Kas tik vēl, ne vai ne? Jā, jā, jā. Un šie pārvēršās un veidojās, tā teikt, Dievu panteons. Jā, un šajā Dievu panteonā vairs nav vietas Mārai, Dārtai, jā, un varbūt ir kādi cilvēki, kas vēl par to interesējas, bet, nu, dzīve iet uz priekšu, tā kā valodas mainās, jā, dažas valodas izzūd, mums ir žēl, bet veidojās jaunas valodas, valodas saplūst, un... Nu, arhetipi būtībā ir tāds kods, tā ir tāda cilvēka iekodētā būtība, tas ir kaut kas, kas tev ir iekodēts, ar ko tu izproti pasauli, bet kā ir ar astroloģiju, arī pats Facebookā ļoti daudz komunicē ar saviem sekotājiem, tev to ir ļoti daudz, un cilvēki... Principā sūc to tavu informāciju, to tavu teikto par savu zīmi, vai tā nav kaut kāda savā ziņā tāda kodēšana, vai cilvēki paši sevi nekodē uz kaut kādām lietām, arī lasot horoskopus un zvaigžņu tulkojumus? Jā, nu bez šaubām, tāpēc es cenšos rakstīt pozitīvi. Tāpēc, humoristiski? Jā, humoristiski, tāpēc, ka humors ir tas, kas mums bez šaubām palīdz dzīvot. Un katrā ziņā ir jēga runāt par labo, jā, un meklēt, teiksim, gan mītos, gan arhetipos meklēt labo, jo arhetipos ir viss, no, tā teikt, no dieva līdz velnam. Un kādās noskaņās mēs vairāk tā kā peldamies, tā mēs arī dzīvojam, un tāda ir mūsu realitāte apkārt. Vai tev pašam nav tāda sajūta, ka tu esi padarījis, varbūt, atkarīgs cilvēks paš, tā kā no sevis, jo lasot to, cik daudz īsmā komentāru un cilvēki komentē, seko un skatās, vai tev nav brīžiem tāda sajūta visas, vai es to negribu darīt, man tas atņem par daudz enerģijas un, principā, es esmu atkarīgs, jo man tiešām tas ir jāuzrakta, tad cilvēki taču gaida, viņi taču grib zināt. Nu, es esmu, tā teikt, pietiekami vecs, lai jau būtu diezgan disciplinēts, un es arī saprotu, ka cilvēki gaida. Ja tā pilnīgi godīgi, tad man arī ir bijuši diezgan smagi dzīves momenti, kuros man tieši palīdzēja astrologi. Un tajā laikā man īsti pat nebija naudas, lai aiziet pie kaut kādiem speciālistiem. Nu, tā vienkārši sagadījās. Nu, un tad es pārtiku garīgi, tā teikt, pārtiku no cilvēkiem, ko es viņu lekcijām, intervijām, horoskopiem, ko es varēju dabūt pa brīvu, un šie cilvēki, tā teikt, pārnes man pār lielām grūtībām. Un es arī saprotu, un es saņemu ļoti daudz vēstules. Un šajās vēstulēs ir rakstīts, ka paldies, ja jūs tiešām, lejiet, zinām, gaismu manā dzīvē. Un kāpēc gan nē, es īstenībā to daru diezgan lielu prieku. Man patīk. Lai varbūt dziesma. Tas ir tas arī, kas jūs tā kā, nu, pašam, nu... Tomēr atgriezieniskā saitē vai ir, vai ne? Un uztur jūs pie tādas...
bez šaubām, un tas veido labāku vidi apkārt, es varu to pilnīgi noteikti pateikt. Kā mēs domāsim, kā mēs rīkosimies, tāda vide būs mums apkārt, un es gribu dzīvot labā vidē, sirsnīgā, gaišā. Ants Gester pie mums studijā ir 25 minūtes pēc pulksten 6. Andi, jājautā tāds jautājums. Kāpēc ir tā, ka sievietes ir tās, kuras visbiežāk iet pie astrologiem, sevi analizē tik ļoti, interesējas par visām tām lietām tik ļoti un tik trāki, un gan jau, ka tavas klientes pārsā, tomēr arī ir sievietes, vai ne? Nu, 4-1, jā. 4-1. Masīvs skaidrs, ko? Diezgan, jā. Bet ne visur pasaulē tas tā ir. Lai cik jocīgi tas nebūtu. Tiešām jocīgi. Jā, mūsu platuma grādos tiešām sievietes tā kā iet garīgajā ziņā pa priekšu. Un tam ir diezgan tādi vēsturiski priekšnosacījumi, bet vīrieši arī pievelkās tagad. Sāk interesēties, nav vairs tā, ka vīrieši interesē tikai ūdens matus, ja plazmas televīzors. Vīrieši arī tagad ir spējīgi apsēsties kopā ar savām otrajām pusītēm un parunāties par jūtām, kas iepriekš tā kā nebija nu, vīriešu lauciņš. Cienīgi vai pieņemami. Jā. Tieši tā. Nē, vīrieši tagad itin raiti nāk, interesējās un arī nāk... Analizē sevi un notikumus, jā? Jā, psihoterapijā nāk un šī tendence paliek starp citu ar vienu tādu izteiktāku, ka vīrieši tā kā interesējās pa garīgiem jautājumiem. Un tas ļoti forši. Kāpēc, kas tur ir tajā vēsturē tāds un kāpēc tās sievietes ir... Tās, kuras ir tās, kuras tik ļoti interesējās, vai viņas ir nelaimīgākas Latvijā nekā vīrieši, vai viņas atzīst savu nelaimīgumu vēlas vairāk izskaidrot kaut kādas lietas savā dzīvē? Nu, drīzāk ir tā, ka ir bijuši šie te pasaules kari un tos principā inicēja vīrieši un arī pārsvarā cīnījās vīrieši. Un sievietēm, tā teikt, tika atstāts mājas solis, un pārdoms, ja, kāpēc gan tas viss notiek, jo lielākoties sievietes nav tik vardarbīgas un tik kāras uz kariem. Ja. Un tad sievietes palika mājās, audzināja bērnus un domāja, ko tad tālāk. Un vai tas nav pareizi mūsdienās? Nu, mūsdienās jau ir tas pats, vēsture jau atkārtojās, bet ko es gribētu pateikt un kas ir tiešām ļoti labi, ir daudz pētījumu par to, ka jaunā paudze, kas tagad ir 11 gadnieku un savos agrīnajos 20-niekos, viņus neinteresē ne kari, ne politika, ne tautības, ne nacionālā piederība, viņus interesē labi dzīvot. Un viņus arī neinteresē pasauli, kas ir sadalīta robežās, un ir pētījumi, kuri liecina par to, ka visticamāk, ka jaunā paudze vairāk pat nekaros. Un tas ir ļoti patīkami. Runājot par kariem un notikumiem pasaulē, par vispār politisko un ģeopolitisko situāciju, kā jūs raugāties uz jauno 2015. Gadu, kurā esam iesoļojuši, kāds tas ir no ar jūsu acīm uz zvaigznēm raugoties? Jā, raugi, es nācu uz šo te interviju un es nezināju, ko tu man jautās, bet šo jautājumu es paredzēju. Tā kā atbildi ir sagatavot. Jo viens paredzamais jautājums. Jā, atbildi ir sagatavot. 2015. Gads būs viens no labākajiem gadiem, kuru mēs vispār atceramies, bet šis gads sākās 4. aprīlī. Līdz 4. aprīlim mums ir vēl visas iespējas izmainīt sevi, savu mājvietu, savu ģimenes sastāvu un tā tālāk. Restīvi tā kārtīgi pastrādāt pie sevis un pie tās situācijas, kurā mēs esam, jo sākot ar aprīlu mums būs pārāk daudz labu dienu un tad gribēsies svinēt, būs pavasaris, vasara un tur mīlestība būs. Tā teikt, love is in the earth, un ļoti daudz būs tieši jautājumi, kas saistīti ar romantiku, mīlestību, seksu, tā kā gatavojamies. Tāpēc tā, kas šogad tajā kosmosā sabīdās tā vai aizbīdās?
Nu, tad jau man jārunā astroloģiskā valodā. Nu, jā. Jā, ir mums tāds liels draugs Jupiters debesīs. Par ko viņš atbild? Jupiters atbild... Par seksu. Nē. Reka nebija, nu viņš kaut ko ir dominējis, vai ne? Jā. Jupiters ir lielais dāvinātājs. Jupiters dod pa velti un dod daudz un ir jāmāk to visu paņemt. Un ir tāda mīles dieviete, Venēra. Viņa mēdz būt ļoti dažāda. Viņa ir tā kā drosku kritus uz spīgulīšiem, bet tā kā Jupiters dod ļoti daudz, tad, kad satiekās Venēra ar Jupiteru, tad ir daudz, visa kā ir daudz, daudz naudas. Tad 4. aprīlī viņi satiekās? Nē. 4. aprīlī svaros ir aptumsums, pēdējais aptumsums, tā teikt, pavasara sezonā, kurš tad arī iezvanīs to jauno laimīgo ēru. Satiekās Jupiters ar Venēru, ja es nemaldos, 1. jūlijā, 25. oktobrī tie, kas debesīs satiekās, jo Venēra, kā mīls dieviet, dejos apkārt šim dievu dievam Jupiteram, un klāt vēl pievienosies kareivīgais draiva dievs Mars, un mums ir gaidāms nu tik jestras laiks, kādu ir grūti atcerēties, un tur būs daudz laimīgi, dienas, daudz seksīgas dienas, tā kā gatavojamies. Mums ir tā, kāds raksturā nav ne jausmas, ko tas nozīmē. Kā ir ar feotonu? Wow! Kas ir feotons? Vai tas ir... Nu, tas pa čāli. Jā, noķērāt. Es godīgi sakot tādu terminu nezinu. Iespējams, ka tas mani tagad iegāž ļoti pamatīgi. Man ir aizdomas... Tas ir tik cilvēcīgi kaut ko nezināt. Es sāktu domāt, ka jūs neesat cilvēks. Jā. Astroloģijas skola ir ļoti daudz. Jā, un ir skolas, kas apskata tikai lielās planētas, ir skolas, kas apskata asteroīdus un fiksētās zvaigznes un dažādas debesis, teiksim, aritmētiskos punkts, tā kā feotons iespējams ir kaut kas ļoti varens. Šodien, kad satikāmies, jūs teicāt, drīz viss šitais beigsies, runājām par dažādām negatīvām lietām, kas notiek gan pasaulē, gan Latvijā. Ar cilvēkiem, dažādiem nāves gadījumiem, tādām lietām, kas nogāja greizi 2017. Gadā, kas šis bija tāds par periodu, kas ļoti daudz cilvēku dzīvēs iezīmējās diezgan drūmos toņos? Nu, tas nav tikai 2014. Gads, viss sākās jau 2007. Gadā. Ir divi tādi spīdekļi debesīs, Plutons un Urāns. Un šie spīdekļi izveido tādu smagu kombināciju, kur periodiski atkārtojās un atgriežās. Un šī kombinācija precīzā izpildījumā atkārtojās 5 reizes. Vien bija tagad decembrī un pēdējo reizi tas būs martā, 17. martā. Un tad tā izjūka uz neatgriešanos, tā kā mēs varam tiešām šo te faktu svinēt un 17. marta ierakstīt savos kalendāros, kā... Mana dzimšanas diena vēl pēc tam. Wow! Tā kā tu vari tiešām svinēt. Nu tad mēs visu Latviju svinēsim Mauriņa dzimšanas dienu, bet to jau pēc dziesmas noskaidrosim, kur un kā, vai ne? Tas ir pirms dziesmas, es to gribēju, un tas klausītājs vai klausītājs, kas rakstīja par to feotonu, viņš raksta, tā ir bijusi planēta. Tā kā tas ir tur tā... Bijusi, kur te pazudas. Labi, bez ceturkšņa ir 7 laižam tālāk. 5. Amerikāņu multi-instrumentālists, komponists, arī viens no Arcade Fire, Bills Butlers ar Take My Side ir bez 13 minūtēm 7. Kristīna, vai tev ir ko teikt? Tūlīt Andim būs ātri ko teikt, vai ne? Wow. Andis Gesti jau projām ir tev, un mēs esam nonākuši pie nu, tās nenopietnās, varbūt. Portreta sadaļas, jā. Portreta sadaļas. Nu ko, Andi, mūsu saruna bija ļoti jauka, interesanta, un cilvēki, kur tev vēlas sekot un vēlas dzirdēt to, ko tu sāki, noteikti tevi atradīs. Bet mēs dodamies iekšā kur? Šeit. Turbo jautājumi. Tieši tā, uzdošu tev 5 jautājumus, ļoti īsi, un tev ir īsi un ātri jāatbild ar pirmo lietu, kas tev ienāk galvā.
12 12 mīnus 143. Viens. Jā. No kā tev visvairāk bail? No tumsas. Gaļa vai zivis? Zivis. Kas ir laiks? Hronos. Kad Līva aprecēsies? Jā. Jā. Nu, dodamies tālāk. Aprecēsies. Tas jau vien ir labi, kad nav svarīgi. Pabeidz teikumu. Tieši tā, 5 teikumi, kas tev būs jābeidz šeit. Gan tu drīkst padomāt nedaudz. Tiem, kas saka, ka astroloģija nav zināt un pilnīgi smurks, es saku... Veltiet laiku sev. Otrais teikums, kas jābeidz, es rodu mieru. Klausoties labu mūziku. Ko tu klausies? Sigur Rosu, Mobī. Ok, es varu strāpījus. Labi, trešais teikums, kas jābeidz. Kad šorīt pamodos, man pirmā doma bija... Kažu sagaidīt, jā, nē, pirmā doma bija sagaidīt īsto mirkli, kad ir jākāp no gultas ārā. Tas ir svarīgi. Ļoti svarīgi, tas ir bezgalīgi svarīgi, tas nozīmē, ar kuru kāju tu izkāps no gultas, mums ļoti ātri no rīta mainās noskaņas un jāizkāp tajā noskaņā, kurā gribas pavadīt visu dienu. Nākās pagaidīt tās noskaņas, jā. Tā kā, ja kavēju darbu, ierodoties darbā, var teikt, es gaidīju īsto noskaņu, tu negribi, lai es nāku tāds nestrādīšu šodien. Tieši tā. Šogad pavisam noteikti es... Aizbraukšu uz Dienvidu Ameriku. Wow, lai izdodas! To no vēlam. Piektais teikums, kas jāpabeidz, manas dzīves lielākais pārsteigums ir... Vai ja bija? Es kādreiz nopirkšu lidmašīnu. Tas būs lielākais, kas varētu būt. Labi, dodamies tālāk. Mūzikas kaste. Aha. Kaspars atskaņos tūliņā 5 dziesmas, mazas fragmentiņas, un tev būs jāatmin vai no dziesmas nosākums, vai dziesmas izpildītājs varbūt laiks, jā, varbūt bet pat šī dziesma tev ar kaut ko asociējas. Kaspar? Aiziet. Latvieši. Latvieši gan, ne? Neku dzieda. Ir dzirdēts? Nu, dzirdēts ir aptuveni 800 reizes. Nu, kas tad tie tādi ir? Ai, Dievs. Jumprava. Jā! Nedaudz palīdzējām ziemeļmeitu. Mobi. Tieši tā, why does my heart feel so bad? Redz, ka tas ir tas, ko arī Andis klausās. Paldies, paldies. Renārs Kaupers, laikam. Tieši tā, Ivanta Kalniņa gabals. Es šodien jūku prātā ir šis. Aha. Mielavs. Arī. Un arī Kalniņš dziesmu tā kopā ar Agnesi. Un pasies, cik labi iet, vai ne? Īstumā tev iet vislabāk no visiem, kas ir bijuši sportistā. Čempions. Tā ir nejaušība. Čempions. Un vēl noslēdzošais ir šis. Indian Spirit. Nē, paklausies vēl. Tas kaut kas no 90. Šķiet. Lai paskan vēl. Enigma. Precīzi, Return to Innocence. Un uz šīs notes es arī vēlos teikt tev lielu paldies, ka atradi laiku un atnāci pie mums šeit studijā. Un laikam šī dziesma bija tā, kas nezinu, kāpēc asociējās man visvairāk ar tevi nezinot. Un par to lielo kosmosu planētām un tām zvaigznēm, kurus tu tulko. Veiksim. Liels paldies arī tev, Kristīna un Kaspar un Līva. Un lai izdodās Radio 5, tā teikt, viss jūsu kolektīvam un katram radio klausītājam tas labākais šajā burvīgajā gadā. Uz redzēšanu. Astrologs psihoterapeits Andis Gēstabītē. Laižam līdz galam. Enigma, Return to Innocence. Labāk, kad ir bez 7 minūtēm 7. Tu klausies 5 LV.